Ieklausīsimies vārdos no Lūkas evaņģēlija 15. nodaļas. Tad Jēzus stāstīja, kādam vīram bija divi dēli. Jaunākais no tiem sacīja tēvam, tēvs dod man īpašuma daļu, kas man pienākas, un tas sadalīja visu manu starp viņiem. Pēc nedaudz dienām jaunākais dēls savāca visu un aizbrauca uz tālu zemi, un tur izšķieda savu mantu izvaidīgi dzīvodams. Kad viņš visu bija iztērējis, tajā zemē izcēlās liels bads, un viņš sāka ciest trūkumu. Un viņš gāja un piemitinājās pie viena tās zemes pilsoņa, un tas sūtīja to tīrumā cūkas ganīt. Viņš kāroja pieēsties mizu, ko cūkas ēda, bet neviens viņam tās nedēv. Atapies viņš sacīja, cik daudz augāģu ir manam tēvam, kuri pārpilnībā ēda maizi, bet es te mirstu padā. Es celšos un iešu pie sava tēva un sacīšu viņam, tēvs, es esmu apgrēkojies pret debesīm un pret tevi, es vairs neesmu cienīgs saukties par tavu dēvu, pieņem mani par vienu no saviem augāģiem. Un viņš cēlās un gāja pie sava tēva. Viņam vēl tālu esot, tēvs viņu ieraudzīja un iežēlojās par viņu, un pieskrēja klāt krita viņam ap kaklu un skūpstīja. Dēls viņam sacīja, tēvs, es esmu apgrēkojies pret debesīm un pret tevi, es neesmu vairs cienīgs saukties par tavu dēlu. Bet tēvs teica saviem kalpiem, ātri atnesiet vislabāko tērpu un apģērbiet viņu un velciet viņam pirkstā gredzenu un apavus kājās, vediet baroto teļu, nokaujiet to, tad ēdīsim un priecāsimies, jo šis mans dēls bija miris un atkal ir dzīvs. Viņš bija pazudis un nu ir atradies. Un viņi sāka līksmoties. Bet vecākais dēls bija uz valka. Kad viņš nāca un tuvojās mājai, viņš izdzirdēja mūziku un dejas līksmību, piesaucis klāt vienu no kalpiem, viņš vaicāja, kas tur notiek. Tas viņam atbildēja. Tavs brālis ir pārnācis un tavs tēvs ir licis nokaut baroto teļu, jo ir atguvis dēvu sveiku un veselu. Tad viņš sadusmojās un negribēja iet iekšā, bet viņa tēvs iznāca un mēģināja to pierunāt. Bet viņš atbildēja savam tēvam, redzi, tik daudz gadu es tev kalpoju un nekad neesmu pārkāpis tavas pavēles, bet tu man pat kazlēnu neesi devis, lai es ar draugiem palīksmotos. Bet šis tavs tēvs, kas to mantu aprī, uzdzīvodams ar netiklēm, nu ir pārnācis mājās un tu liki nokaut viņam baroto teļu. Bet viņš tam sacīja, dēls, tu vienmēr esi pie manis, un viss, kas ir mans, ir arī tavs. Bet ir jālīksmojas un jāpriecājas, jo šis tavs brālis bija miris un ir atkal dzīves, bija pazudis un atkal ir atradies. Tie ir svēto rakstu vārdi. Vai jūs nekad neesat sev vaicājuši kā cilvēki, kuriem dievkalpojums un sprediķis ir daļa no jūsu garīgās dzīves izaugsmas un viss tā, kā jūs darbojaties un ļaujat Dievam darboties ar savu dvēseli, vai jūs nekad neesat bijuši izbrīnīti par šo visnotaļ savādo praksi, ka par vienu un to pašu Bībeles tekstu tiek runāts atkal un atkal. Atkal citādāk un atkal no citādas perspektīvas, un tā jau kopš kristietības sākuma, bet jo īpaši pēdējos gadsimtos, kad ir atklājušies aizvien jauni un jauni konteksti, kuros Bībeles tekstu ievietot, aplūkot un pētīt. Varbūt maldos, bet man šķiet, ka būtu grūti atrast līdzīgu praksi kur citur. Pat ja arī ir citi teksti, kurus interpretē un pārinterpretē, skaidro un analizē, nu, piemēram, kādu lielu klasiķu teksti literatūrā vai psiholoģijā vai kur citur, tad tomēr tas parasti interesē tikai šauru speciālistu loku un nav domāts jebkuram. No citas puses, arī par Bībeles tekstiem iespējams runāt tā, ka beigu beigās tas interesē un uzrunā tikai šauru speciālistu vai to, kuri par tādiem sev uzskata loku. Tomēr Bībeles tekstu lasīšana, pārdomāšana un interpretēšana nav domāta tikai mazai reliģisku entuziastu saudņai,
Judaistikas profesora Ivona Domharda no Vācijas izsaka loģisku, bet tajā pašā laikā nevienmēr līdz galam apzinātu apgalvojumu. Viņa raksta, Bībeles interpretācijas process vēl nav noslēdzies. Katrs, kuram rodas kāda doma par to vai citu Bībeles stāstu, pantu vai tikai vārdu, it kā raksta Bībeli tālāk. Tieši to, ko mēs izlasam, atklājam, interpretējam starp Bībeles rindām vai rindās, dod citādāku un bieži jaunu jēgu tās stāstiem, pantiem un vārdiem. Biblisko tekstu jēga ir tikt izprastiem un skaidrotiem, taču nevis reizi par visām reizēm saprastiem un izskaidrotiem, bet gan atrasties šajā procesā, kas nevar noslēgties un kas nedrīkst noslēgties. Tā vienkāršā iemesla dēļ, ka realitāte paplašinās, visums izplašās, konteksti vairojās, visa esība diferencējas, daudzveidīgojas, un šķiet šī maksimālā iespējamā forma un parādība daudzveidība vēl nav ne tikai sasniegta, bet katra realitātes forma un parādība vēl tikai atrodas savas attīstības sākumā. Viss vēl tikai top, realitāte vēl atrodas savas dzīves pirmajā pusē, vēl tā nav izplatusies tā, lai pēc tam tad viss tiktu veltīts dziļumam, garam, vienotībai Dievā. Bībeles tekstu interpretācijas process atrodas izplešanas procesā. Tas izplešas. Un jāģem vērā, ka tas īpašu intensitātu un daudzveidīgumu ir sasniedzis tikai pēdējos pāris gadsimtu laikā. Ir sajūta, varbūt tā ir tā tīra subjektīva, ka tas process tikai vēl uzņem ātrumu. Iespējams, mēs atrodamies šī lielā Bībeles ceļojuma pašā sākumā. Tikuši laukā no šaurajām vecpilsētas ieliņām, izlīkumojuši garām lielajām vēsturiskajām celtnēm un beidzot nu jau kādu laiku esam piepilsētā. Bet kas vēl priekšā un kurš šis ceļš mūs aizvedīs, to mēs nezinām, jo braucam te pirmo reizi. Ko vēl redzēsim, ko piedzīvosim, ko atklāsim, tas vēl atrodas nākotnē, kura mūs kā magnēts velk pie sevis. Jebkura Bībeles teksta izpratne un interpretācija veidojas ne tikai mēģinot saprast, ko tad ir domājis. Marks, Lūka, Jānis, Pāvils, Matejs vai jebkurš cits. Ne tikai mēģinot viņos iejusties, saprast, kā viņi ir jutušies, bet arī no tā, kādā dzīves nostājā, uztverē, paradigmā atrodas tekstu lasītājs un draudz. Jaņem vērā, ka līdz zināmam brīdim šīs daudzās interpretācijas ir savstarpēji izslēdzošas, viens otru apkarojošas. Taču pienāk brīdis, kad rodas tāda apziņa, ka ikviena nākamā interpretācija tikai tad ir jēgpilna un derīga, ja tā ciena visas iepriekšējās, lai cik arī pretrunīgas tās nebūtu. Bībeles teksta interpretācijas ir kā tāda mūžīgi rūkstoša mīkla, kura vienmēr tiecās izvausties no sava katliņa ierobežojumiem, nomest uz grīdas vāku, gāsties pār malām, izjaukt nostiprināto kārtību, tīrību un virtuves cīnīgo izskatu. Bieži to mīklas daļu, kas katlā, uztver kā tādu tradīciju, bet to, kas jau gāžas pāri, nu kā tādu herēzi vai vismaz dumpinieciskumu vai sacelšanos, tomēr ir labi apzināties, ka realitātē tā mīkla ir viena. Jautājums droši vien, ja tā gāžas pāri ir jauna, lielāka, visu mīklu ietverošāka katliņa meklēšana un atrašana, lai vismaz kādu laiku būtu miers. Diemžēl nevienmēr ir vērojama šāda pragmatiska pieeja. Kaut gan katram namatēvam ir skaidrs,
Ja reiz mīkla uzrūgusi tā, ka to vairs esošais katviņš nevar saturēt, atpakaļ ceļi jau nav. Nu, ja nu vienīgi mīklu sadalīt pa mazākiem katviņiem. Tomēr Pāvila teiktais, ka mēs esam viena miesa, viens veselums, nevis dažādos katviņos rūkstoši fragmenti. Tomēr tas nozīmē jautāt, tomēr, kā mēs varam būt viens, viens organisms. Un tas drīzāk liek domāt mums par citiem, ne tik vienkāršotiem risinājumiem. Ko tad darīt ar to, kas iet pāri malām? Taču, ja mūsu skats vēršas ne tikai uz to, kā to visu dabūt atpakaļ esošajā formā, bet, kad mēs atveramies jaunas, ietilpīgākas, daudz vairāk ietverošas formas meklējumiem, Bībeles teksts var iegūt atkal jaunu dzīvīgumu un jaunu dziļumu. Šis salīdzinājums ar mīklas rūkšanu, kurš vienkārši, kas man ienāca prātā, tas liek domāt par vēl vienu lietu. Jo, redzēt, mīklu raudzē taču kādam mērķim. Kad mīkla sasniegus maksimāli iespējamo lielumu, jā, plašumu, daudzveidīgumu, ka tā ir uzrūgus, tad jau tikai viss sākas. Sāks cepšana, plācmaižu, pīrādziņu, tamlīdzīgi. Tad mīklas dzīves pirmā puse ir beigusies un sākas tas, kur atklāsies, kāpēc vispār tā mīkla ir rūgus, atklāsies tas, kas no mīklas var iznākt un izdoties. Varbūt ar Bībeles interpretāciju ir tāpat? Varbūt tā cepšana vēl tikai priekšā? Katrā ziņā par to mums arī liek domāt Jēzus līdzību par Dievu valstību kā rauga piciņu, kas saraudzē visu mīklu. Patiesībā tas jau nav nekas jauns. Bībeles interpretācijas process nav iesācies vakar. Tam ir sena vēsture. Mīkva nav nolikta rūgt tikai vakar. Tā jau ir nomainīta daži katviņi pret lielākiem. Tam jau ir iets cauri. Un varbūt vislabāk to var redzēt, ja mēs paņemam kādu Bībeles tekstu un mēģinam uz to apskatīties no dažādu katviņu perspektīvām, no dažādiem šī procesa posmiem. Vienā augusta svētdienā mēs jau mazliet pieskārāmies dažādiem skatiem uz Jēzus stāstīto līdzību par pazudušo dēlu. Šovakar mūsu pārdomu atvekušajā daļā pievērsīsimies šim stāstam atkal un dziļāk. Tātad pazudušais dēls. Līdzība par pazudušo dēlu. Pazudušais dēls ir nonācis dzīvībai bīstamā situācijā. Nav neviena, kas viņam palīdzētu. Viņš ir kritis līdz dzīvnieka, līdz cūks līmenim un ir tuvu nāvei. Pēdējiem spēkiem viņš tiek līdz mājām, kur par viņu tomēr parūpējis. Deva patvērumu, apģērbu, pajumti un ēdienu. Viens, viņš nekādā veidā nebūtu izdzīvojis, un ar to pietiek. Kā saka apustuls Pāvils pirmajā vēstulē Timotejam, mēs neko neesam ienesuši šajā pasaulē un neko nevaram arī iznest. Ja vien ir iztika un apģērbs, ar to mums būs diezgan. Jēzus ar šo līdzību mums liek rūpēties par tiem, kas bez pajumtas, par bezpalīdzīgajiem, par vājajiem. Neviens nedrīkst iet bojā. Trūkuma dēļ. Līdzība arī vēstīja, ka ir bīstami atstāt ģimenes loku, kurš vienmēr tevi aizsargās no svešiem un ļauniem. Jaunākais dēls pārkāpj pašsaprotamu likumu, kad nedrīkst pamest savējos savu cilti, savu ģimeni. Dēls domā tikai par sevi un tāpēc kļūst par nodevēju savai ģimenei par mirušu. Tā viņu vairs nedrīkst pat pieminēt, viņš ir tais zudis. Neviens pat neuzdrošinās viņu meklēt. Viņš tagad ir kā spitālīgais, kā nešķīstais. Vecākais dēls gan ir jaunākā pretmets. Viņš ir uzticīgs senajai kārtībai. Tas nozīmē, ka viņam ir jāpakļaujās arī
saimes tēva lēmumam uzņemt jaunāku atpakaļ, kad tas atbēdzis mājās. Jo vienīgi nama tēvam ir vara jaunāko nesodīt. Beigās pazudušais dēls nodod bez nosacījumiem sevi tēva rokās un ir no tā vēl atkarīgāks kā iepriekš. Šī līdzība ir mācība visiem dēliem. Jēzus vēlas mums atgādināt, ka vecākus ir jāciena un jāgodā, jo ir rakstīts sirmas galvas priekšā piecelies, godā vec un bīsties Dieva, es esmu kungs. Vai arī atceries vissenās dienas, apjēdz audžu gadus, jautā savam tēvam, un viņš tev teiks, saviem vecajiem, un tie tev pastāstīs. Tas patiešām ir padoms palikt mājās un nemeklēt laimi pasaulē, jo pie tavas nāves gultas vienīgie, kas stāvēs, ir tava ģimene. Nevienam citam tad tu nebūs vairs vajadzīgs. Tāpēc tev ir jāpaliek šajā lokā, šajā svētībā. Bet no citas puses jaunākais dēls ir visai gaudulīgs tips īsts ņērga. Augstasenīgi piespiedz tēvu pirms laika izmaksāt savu mantojumu daļu, gluži kā rakstīts 1. Samuēla grāmatā, bet tas sacīja, nē, dod tagad, ja neņemšu ar varu. Šādiem cilvēkiem ir vienaldzīga ģimene. Tie vēlas tikai tikt prom un darīt savas lietas. Viņš ir egoists, kuram interesē tikai pašam savs izdevīgums. Tieši tāpēc, tad, kad tas viss bija paspēlējis, viņš nāk pie domas, ka taču varētu atgriezties mājās tāds satriekts un pazemīgs un pietecīgs, tēvu iežēlināt un dabūt atkal sev siltu vietu, kur dzīvot bez bēda tālāk uz citu rēķinu. Tēvs ir daudz par maigu, lai pretoto šādai viltībai. Tai pretī stāties spēj tikai vecākais dēls. Ir tieši tā, kā rakstījis pravietis Jeremija. Tie trin savas mēles kā loka dzīslu, runā mēles nepatiesību, šai zemē tie vereni, jo no ļaunu uz ļaunu tie iet un mani tie nepazīst. Ik vīrs vai sargās no kaimiņa un neusticas pat brālim, jo brālis krāp brāli un kaimiņš baumodam staigā. Jēzus vēsts šajā līdzībā ir pravietiska. Tā saka, ka šajā pasaulē vienmēr ir kādi, kas tevi apkrāps, kā Jēkabs bez pūvējiem apkrāps savu tēvu īzāku. Ir jābūt modriem. Protams, klasiskais šīs līdzības uzsvars ir uz labo un uz beznosacījumu piedošanu gatavo tēvu. Pazudušā dēva atgriešanās ir Dieva neizmērojamā žēlstības un mīlestības pierādījums iepretī visiem, kuri ir pazaudējuši Dieva valstību. Līdzība atklāja visu pestīšanas stāstu. Sākumā cilvēks dzīvo vienotībā un paklausībā radītājam, tad savas izvēles dēļ krīt grēkā, pazaudē Dieva pestījošo tuvumu, nonāk postā un nelaimē. Tad atgriežas pie Dieva, atzīst savu vainu un tiek mīlošā tēva atpastām rokām uzņemts atpakaļ un sagaidīts. Taču līdzību var arī aplūkot kā jaunākā dēva izaugsmes, aiziešanas no mājām, individuācijas aprakstu. Cilvēks dodas meklēt to, kas viņš ir. Katram cilvēkam ir tiesības savu likteņu ņemt savās rokās un tiekties pēc personiskas neatkarības un pilngadības. Dievs tam šķēršus neliek. Viņš tāpat kā tēvs šajā līdzībā dod visu, kas ir iespējams, un nav par šķērsli, dēlam dodoties prom. Dievs ir brīvības Dievs. Arī Bībelē iziešana ir tās lielā tēma. Vecajiem nav tiesības uz tavu dzīvi. Un arī atpakaļ atgriešanās ir dēla lēmums. Kā arī tas, ka viņš nevēlas saņemt atpakaļ privilēģijas, bet būt kā visi, būt nevis tēva un dēva, bet gan darba attiecībās. Algādzes, pašam rūpējoties par sevi. Šī viņu vēlme tiek ignorēta. Britu autors Kersters Brevins uzskata, ka dēva pazušana slēpjas apstāklī, ka viņš beigu beigās padodas spiedienam un atkal ļaujas kļūt tēvam par dēvu un atgriezties vecajā sistēmā.
Dēls ir atgriezies veciļā, nevis tajā, no kā tas vēlējās un gandrīz jau pat bija izaudzis. Viņš atkal ir pieredināts, bija dzīves, bet atkal ir kā miris. Taču nevar pamanīt, ka visi līdzības tēvi, un tas ir vēl kāds skats, ir cilvēki, kuri nes tādu zināmu nelaimīgumu, smagas nastas un grūtumus. Jaunākais dēls, kuram kā iemesla dēļ ir jāatstāj mājas, jādod svešumā, un tur viņš viļas savos ideālos un sapņos. Vecākais dēls, kurš gadu desmitiem ir bijis bez balss, darījis savu pienākumu, un arī tajā vienīgajā reizē, kad viņš uzdrošinās tēvam iebilst, viņš tiek stingri novikts pie malas. Sistēma paliek nemainīga, lai kur kāds ietu vai nāktu, viss velt. Līdzība ir tik traģiska. Tomēr vēl viens aspekts ir palicis nepamanīts, ka jaunākais dēls ārpus visās sistēmas un mājām iegūst tādu pieredzi, kāda nav nevienam viņa ģimenē. Viņš un viņa identitāte iegūst jauns vaibsts. Viņš ir saskāries ar tiem, kas atrodas sistēmas perifērijā, kas tur cūkas gan. Un tagad viņš spēja vienlaikus būt dēls un vienlaikus algāts, kalps. Viņš spēja piederēt pie diviem savstarpēju līdz šim izslēdzošiem segmentiem, kārtām, lomām. Viņš vienlaikus ir reizē arī kas cits. Un arī tēvā mēs redzam šo paradoksu. No vienas puses viņš ir tā sistēmas virsotne, nama tēvs, hierarhijas augstākā pakāpe, bet reizē arī totāli mīvošs un atvērts un nesautīgs un bez nosacījumiem. Un ja līdzība sākumā viss runas bija tikai par mantojumu, tad līdzība noslēdzās ar runām par piedošanu un mīlestību. Tēma ir pilnīgi cita, bet atrodas vienā līdzībā. Viena tā pati tēma var būt kaut kas cits, vienā un tajā pašā ietvarā vienos vākos. Bet varbūt šī līdzība ir kā tāda melodija, kā tāds musturs. Jā, kā tāda melodija, kas ir labi zināma, kas atkārtojas un grib atkārtoties atkal un atkal cilvēku dzīvēs, grib tikt pieredzēta, ieraudzīt katru mūsu attiecībās. Tā ir tā mīlošā Dieva gara atklāsme, kas atklājas nevis tikai burtos un vārdos, bet katra dzīvē, un varbūt šo līdzību nes katrs cilvēks, apzinoties to vai nē. Šī līdzība ir mūsu visu kopīga pieredze. Daļa no Dieva līdzības katrā cilvēkā. Kas zina, varbūt tieši tā arī ir, ka visas Jēzus līdzības ir kādas daļas no tās Dieva līdzības, ko sevī nesam. Šī līdzība tieši tāpēc arī nekad nepārstās skanēt. Ne tikai dievkalpojumos un sprediķos, bet cilvēks sirdīs, jo tieši tur šī līdzība mājo. Un mēs to dzirdam un pārdomājam tikai vienu iemeslu dēļ, lai tā pamostos mūsos, vai mēs to apzinātos kā neatņemamu mūsu personības garīgā ceļa daļu. Varbūt arī tieši tas ir iemesls, kāpēc mums ir vajadzīga Bībele. Kāpēc tās interpretācijai vēl nav pienācis gals? Jo tā grib būt ik rītus jauni mūsos. Un tā izdodas. Ja vien mēs, ko izdodam no sava laika, no savas sirds, no savas uztveres, no prāta, un ļaujam Dieva vārdam krist mūsos un darīt savu darbu, un nekad neatgriezties pie Dieva tukšā. Āmen.